startet funktioniert. Das nebi hostels, ja, das bija dzīvoklis. Tas ir būtiski saprast, ka tas nebija hostels. Hostelī ir 10 gultas vienā istabā, kur dzīvo daudz savā starpā nepazīstami cilvēki. 14 gultas vienā istabā, man ir bijis hostels ar 50 gultām vienā istabā un tā tālāk. Tas nebija hostels, tas bija dzīvoklis. Punkts 2. Piņām dzīvokli. Ugunsdrošība bija augstā līmenī. Augstā līmenī. Visur bija dūmu detektori. Pilnīgi visur bija dūmu detektori. Ja, nebija tā, kad... kas man te raksta? Tā, nebija tā, kad... kaut kur nebija dūmu detektori. Tur visur bija dūmu detektori. Istabās, koridoros un tā tālāk. Plus, tur bija 10 litru ugunsdzēšamie baloni. 3, ja? Un 1,50 litru ugunsdzēšamais balons. Ja? Kā tur teica, tur sākumā uz kā jau parasti, kā jau tukumā te notika degšana, ja? Un arī jau pirmās versijas, visi tik gudri, ja? Sākumā noskaidrojiet, kas ir dedzis, kas ir noticis un tā tālāk. Pirmajā versijā saka, ugunsdrošības tīši noteikuma pārkāpums, ja? Tāds kaut kāds tur pants vai kā viņš attiecās. Es satanies, kāda motivācija tad bija līdz šitos visus ugunsdrošības pasākums veikt, ja beigās tev vēl pārmet, ka kaut kas nav bijis. Ja? Parādi man Rīgā vispār dzīvoklis, kam ir, nu labi, neskaitot jaunie projekti un tā tālāk. Bet kam vispār ir dūmu detektori kaut vai? Ja? Kam vispār ir dūmu detektori? Un otra lieta, ugunsdzēsības baloni. Es arī nezinu dzīvokļus, 17 gadus nodarbojos nekustamības, nezinu dzīvokļus, ka mājās ugunsdzēsības balons stāv. Nu, varbūt tur kaut kāds viens no 200 jāstāv. Tur bija 30 litru balons, ar ko jau pietiktos. Un 1,50 litru ugunsdzēsības balons, kurš ir ļoti dārgs starp citu. Ja? Un ar viņu var nodzēst pašu vēlnu. Pašu vēlnu var nodzēst ar to balonu. Ja? Saprotiet, bet jautājums šeit ir par to, kāda publika tur palika. Kāpēc? Es vispār domāju, ka tas balons netika aiztikts. Kāpēc? Jo to publiku vislabāk raksturo Viktorijas rīta panorāmā sniegtais komentārs, kad viņš, virs viņas guļ kaut kāds vīrietis, un viņš saka, nu, kas tad viņai draugs kaut kāds, es nezinu. Sorry, Covid. Viņš saka, bet es jau netikšu ārā. Es esmu pārāk piedzēries. Nu, es atvainojos. Ja tu esi pārāk piedzēries, tad tur varbūt vislabākā ugunsdzēsības sistēma pasaulē. Ja? Un tur tāpat netiks ārā no turienes. Jo tie cilvēki, kas tur dzīvoja, tā publika, kas bija ņemta, tas bija drausmas. Tas bija vienkārši drausmas, kāda tur tika ņemta publika. Un tur īpaši atlasīti šitie eksemplāri bija. Nu, briesmas, jā. Un cik es sapratu, tad tur viss tādi bija. Visi, ja, kuri bija, kuri pat, kā teiktu, mūsu prezidents, ja, nepamanīja pat, ka nepamodās. Ja. Skarbi skan, bet nu, tā publika bija vienkārši briesmīga. Ja, un te ir jautājums tiem, kas vadīja tur visu, kāpēc viņi šādu publiku laid iekšā. Ja, kādā sakarā? Jo manu rokrakstu var redzēt, tas pats Next Generations, piemēram, ja, tur dzīvoja tagad, viņš bija tādā standībai režīmā, dzīvoja 10 cilvēki. Viņi varētu mierīgi dabūt pilnu kāst naudu, ja, un dabūt pilnu realitātei. Tur dzīvoja kaut kādi 8 cilvēki, 10, 11, es nezinu, maz tur dzīvoja. Tur tīri tā, lai būtu, saprotiet, tur ir 11 istabas, principā istabā viens cilvēks sanāk dzīvoja, ja. Tur bija, nu tā, es saku, varētu kāst naudu un likt tur iekšā pilnu piebāst, ja? Bet tieši tāpēc, lai rūpējoties par to Next Generation labo vārdu, ja? Par slavu, lai būtu labs reitings, tur nekādā gadījumā es neliktu iekšā tādu publiku, jo tādu publiku ieliekot iekšā Next Generationā, tas ir kā darbas piliens medus mucā. Tu sabojā uzreiz visu iespaidu par hosteli, ja? Un Next Generation top 3 labākais hostels Latvijā. Top 3. Ja tu ielaidi kaut vienu tādu cilvēku, kāds tur bija, ja, tad principā tu esi sabojājis savu hostelu un reitings 8,5 ir ļoti augsts reitings pie 1200 atsauksmēm. Ja.
Stāstu, tas ir viens no vislabākajiem hosteliem Rīgā. Un tieši tāpēc viņš tika aiztaisīts ciet, lai nebūtu tādi cilvēki jālaiž iekšā. Un nebūtu jāpazemina latiņa. Un tāpēc viņš tika aizvērts. Bet tad, kad atnāca šī te inspektoru grupa, es nezinu, kā viņas nosaukt, papiārēties ar saviem visiem preses elementiem, ja? Atnāca, viņi šoreiz redzēt, viņi ienāk iekšā, ko viņi tur redz. Viss saskaņots, ja? Viss plāns atbilst tā kā reāli ir. Visur dūmu detektori, visur ugunsdzēšamie aparāti, viss ļoti zolīts, tīrs, ja? Protams, pirms sezonas tur vajag iztīrīt, ja laiž turists iekšā, tur vajag uzvišināt, viss tur kaut kāds mazie remontiņi jāstais, ja? Un tā tālāk. Viss tur bija super, viss tur bija super. Aiztaisot Next Generation, principā staķis iešauj sev kājā. Mēs tagad esam pēdējā vietā turistu vēlmi apmeklēšanas ziņā, salīdzinot ar Tallinu, salīdzinot ar Viļņu. Viļņu mums ir priekšā, Tallinu mums ir priekšā. Viņiem visi šādi te paši hosteļi, kas šeit Rīgā, maģiskajā Rīgā skaitās nelegāli, tur viņiem ir legāli. Ja? Piemēram, tagad Vecrīgā pie domes blakus domei ir divi hosteļi vaļā. Bluebird Hostel, Capsule Hostel un Treehouse Hostel. Kāpēc viņi ir vaļā? Viņi ir tieši tikpat nelegāli, kā aizvērtie pārējie visu hosteļi. Tieši tikpat nelegāli. Ja? Nav vidas pieejamība, visticamāk brokas nav saskaņots pārtikas veterinārijā dienestā. Ja, jautājums, vai viss atbilst veselības inspekcijas prasībām abos divos hosteļos. Ja? Ugunsdrošība tur arī neizskatās, ka ir, es neesmu tur baigi redzējis kaut kādas ugunsdzēsības balons, gan jau, ka tagad ir sapirkti. Ja? Viss ugunsdzēsības zīmes, viss. Tur viņi ir tieši tikpat nelegāli hosteļi. Kāpēc viņi ir vaļā? Tur kaut kāds īpašs attiecības ar staķi ir. Gan jau valsts datu aizsardzības centrā nav saskaņots, kā viņi klientus pieraksta. Ja? Ļoti iespējams viņi pārkāpja šos te noteikumus. Ja? Tāpat arī valsts datu aizsardzības centrā jautājums ir saskaņots kameras. Ja? Un tā tālāk. Un būvaldē vai viss ir saskaņots. Ja? Bet kaut vai arī būvaldē ir kaut kas saskaņots, tur, kas viņi varbūt dzīvoklis skaitās. Tāds hostels, kā tāds termiņš vispār nav. Tas jau vien jau padara visu par nelegālu, jo nav jau iespējams saskaņot to, kas nav likumā rakstīts. Ja? Tā kā, principā, viņiem kaut kādas, es tiešām nesprotu, īpašas attiecības. Ja? Viņi arī jāvar cieti tieši tāpat kā visu pārējos. Tā kā tagad stāv vaļā kapsula, Bluebird kapsula hostel un Treehouse. Kāpēc viņi ir vaļā un pārējie visu aiztaisīt? Ja? Next Generation hostels ir vienkārši fantastisks hostels. Mēs, saprotiet, šādi hosteļi dzimst 35 gados, un mēs visu laiku Rīga konkurē ar Viļņu, ar Tallinu. Ja Rīgā nebūs labi hosteļi, kas nebūs? Nebūs, jo neviens netaisīs vaļā, tas ir pārāk liels problēmas un pārāk maza pēļņa. Ja? Un šis te Next Generation ir šedērvs. Viņi uztaisīja, principā, Latvijā pazīstam dizaineru, tā kā te tagad ir tāds kontents baigais, tad neteikšu, kur tā bija. Latvijas finiera gultas, viena gulta maksāja 1000 eiro. Viss ir taisīts pie latviešu šitiem galdniekiem, ja, Latvijā taisīts, ļoti skaists pārdomāts. Jā, ir nianses, ko tur vajadzētu pamainīt un tā tālāk. Bet jau strādājuši hostels, un tāds hostels dzimst reizes pa 5 gadiem. Ja. Nesen aizvēra senāko hostelu Rīgā Vids. Ja? Pasaules superkrīzes laikā, kad ir super turismu superkrīze, Vits aiztais vecāko hostelu Rīgā un vēl iesāk krimināla lieta par to, kad nav varējuši nomaksāt nodokļus pasaules turismu superkrīzes laikā. Jūs iedomājaties, ja, kur loģika. Un principā tas bija tāds jau labs hostels. Protams, arī nācās pazemināt cenu, līdz ar to publika nāca tādā so-so un tā, bet reitings kritās, bet fakts kā tāds, ka tas bija vecākais hostels. Citās valstīs Vits atnāca palīgā, bet šeit ierosina krimināliem. Ja, tātad mēs jau pazaudējam vienu tādu diezgan iecienītu hostelu, kuram bija pa visiem šiem gadiem, principā, nu, entie 1000 atsaukšanas. Tas pats ar Next Generation. Mēs aiztaisam cietu. Ja? Next Generation un citas labas hostels, ko tas nozīmē Latvijas ekonomikai. Lido jau uzreiz var taisīt, maksāt nespēju.
Jo, principā, vasarā Lido un viss suvenīru veikals un daudz citas vietas, tur brīvdabas muzeju un visu kaut ko citu, baro tieši hosteļi. Un arī, protams, loģiski, ka viesnīcas, bet hosteļi, tā kā mums ir ap 200 Rīgā, bija pirms pandēmijas, tad reiķinām vienā hostelī vidē 50 cilvēku, nu Lido, es tā pareiķināju, kaut kāds 15 miljonus nopelnu tīri no hosteļiem. Jo pirmais jautājums, kas ir viesim atbraucot uz Rīgu, kur var aiziet paēst? Un visi hosteļi īpašnieki, kas ir, mēs visus klientus sūtam uz Lido. Ja? Tātad šī te nauda Lido iesgar degunu, un ne tikai Lido, tas ir pilnīgi visiem suvenīru veikaliem, viss, kas nodarbojās ar riteņu izdomāšanu un tā tālāk. Viss, kas ir saistīts ar turismu, braucienu uz Siguldu, braucienu uz Jūrmalu, daudz citi restorāni, veikali, viss, tas principā jau ir, nu, var ar šādu Mārtiņa staķa soli, jau principā viss var vērties ciet, jo mūsu tā konkurence starp Tallinu un Viļņu ir noslīdējusi ļoti zem, jo kā turists skatās, viņam jau nav būtiski atbraukt uz Viļņu, Rīgu vai Tallinu, viņš atver, viņš pastās, viņš kaut ko dzirdēs par Baltijas valstīm, viņš paskatās, kur foršāk hosteļi, ja, tie turisti, es nerunāju par viesnīcu turistiem, es runāju par hosteļu turistiem, kas ir ļoti liels skaits, viņš pastās, kur ir lētāks avio biļets, uz kuriem var atlidot, un viņš izvēlās, viņš skatās, o, Tallinā superīgi hosteļi ir, superīgi, tur reitings 9, viņi maksā tur 7 eiro. Ja? Mums tagad maksā 15 eiro, tas, kas ir palicis vaļā. Viens, ja, kaut kāds. Divi hosteļi ir principā palikuši vaļā. Visā Tallinā, Viļņā un visur citur pasaulē ir ļoti daudz hosteļu galvaspilsētās. Mums ir viens vai divi kaut kādi, ja? Kur principā Treehouse būtu jāvērciet viennozīmīgi. Viņš ir tikpat nelegāls hostels, kā viss pārējie, kas tika aiztaisīts. Es nerunāju par izņēmumiem, ja, kur tiešām bija drausmīgi hosteli, tas pats mērķiņi viens sastais stāvs, ko aiztaisīt ciet. Principā, viņi jau sen vajadzēja aiztaisīt ciet. Ja. Mērķiņi viens sastais stāvs piederēja no Stānas iedzīvotājiem, kurš nemaksāja algas vispār necik. Viss, kas tur strādāja bez maksas, strādāja par to, kad vienkārši viņi tur varēja dzīvot. Ja, līdz ar to, tas hostels pazemināja visu kopējo cenu un savāca lielāko daļu, teiksim, tos klientus, un līdz ar to, tu, ja tev ir tik maza cena, tu nevar nodrošināt, ja, vai nu tu aizvries ciet kā Next Generation un gaida labāks laiks, vai arī tev ir jācīnās par klientu, ja, bet tu viņam nevar nodrošināt tur, piemēram, tirgulcveļu. Ja. Tieši tāpēc Next Generation, ka to nespētu nodrošināt, aizvērās ciet. Ja. Brīvi strādā Merķeļa 1 sastais stāvs, kur netiek ievērot ne veselības inspekcijas noteiktie noteikumi, ne pārtikas veterinārā dienas noteikumi, ja? Ne būvaldes noteikumi, ne ugunsdzēsības noteikumi. Ja? Es zinu, kad uz turien tika sūtīta policija ar suņiem, narkotika apkarošanas policija ar suņiem, jo tur bija pilns ar narkomāniem. Ja? Bet policija neatbrauc. Diemžēl policija neatbrauc tajā laikā. Un šis hostels turpināja darboties. Jā, tāds hostels, protams, ir jāvar ciet. Viņam arī reitings bija zem 7, kas jau ir, nu, principā tā ir bedre. Jā. Visi hosteli, kam reitings ir zem 7, tā ir bedre. Principā būtiski ir skatīties, kad hostelim nokrīt reitings zem 8, tātad jau tas ir aizdomīgs hostels. To ļoti, ļoti svarīgi saprast, ka ja reitings ir zem 8, tad šādiem hosteļiem jāpērš uzmanību. Ja reitings ir virs 8, tad ir jāsaprot, ka īpašnieki rūpējās par šo hosteli, par drošību, par viesu par labsajūtu, par atmosfēru. Ja? Tas nav tā, kā liekas, ka visi hosteļi ir metami vienā maisā. Noteikti tā nav. Tie hosteļi, kam ir reitings virs 8, tie ir labi hosteļi, viņi ir jāpatur un vispār ir jāpriecājas, ka tādi hosteļi ir, jo hosteļu biznesa ļoti grūti, jūs nevarat iedomāties, tas tiešām nav nekāda medusmaize hosteļu biznesā būt, jā, viennozīmīgi. Un tāpēc šādi hosteļi, kas ir kā Next Generation, tas ir Latvijas nacionālais lepnums principā, jā, jo katrs tāds labs hostels, viņš piesaista gadā entos 1000 turistus.
pēc kā turists aizbraucot uz savu mītnes zemi, viņš var noreklamēt saviem pārējiem draugiem, radiem Latviju kā labu vietu. Un principā, ja hostels apkalpo gadā, whatever, tur 15 tūkstoši klients, tad pēc 2, 3, 4 gadiem atbrauks pateicoties tam vēl 45 tūkstoši klienti, ja tas hostels ir bijis labs, jo hostelī klients pavad visvairāk laika. Ja? Un šādi hosteli tā ir izmirstoša suga, kam ir labi reitingi. Jo, principā, parasti hosteli tā ir kā atrod telpas, iemet lētas gultas iekšā un tev gatavs hostels. Neviens nedomā par to, kā Next Generationā, piemēram, ka katram pie gultas ir rozeta, katram pie gultas ir lampiņa, katram ir seifiņš, kur noglabāt. Plus vēl izšķikojoties, tu vari savus mantas atstāt, mantu glabāt, tu vai ir veļas mašīna, ir viss tur ir nodrošināti, tūmi detektori, kas tur tie baloni, ar ko nodzēst uguni. Un tā tālāk skaista virtuva, dizainers veidots, laba atrašanās vieta. Ja? Tādi hosteļi, tās ir pērles, kas ir jāsargā. Ja? Un tiešām jārūpējās instancēm par to, ka vērt ciet tos slitos hosteļus, kur ir antisanitāra apstākļi, kur tusējās visādi pēdējie cilvēki ja? un tā tālāk. Nu, kad būtu policija sniegusi savu to skatījumu, kas tur īsti noticies, bet, nu, brīnumainā kārtā mēs vēl neesam sagaidījuši šo te skatījumu, un tas man liek uzdot jautājumus, kāpēc, ja, kāpēc, ja tur ir noticis ugunsgrēks, kāpēc nevar pateikt, ka to iemeslu oficiālu, ja, un tad tās pāris manas versijas, kāpēc tas tā ir, tad pirmā versija ir tā, kad, nu, redziet, tur ir noticis tāds tīša dedzināšana, kā rezultātā ir miruši 8 cilvēki, ja, un, nu, tikko jau aizdzināja tukumā cilvēku, kas izskanēja startautiski, ja, un, principā, rūpējoties par Latvijas tēlu, mēs negribam atzīt, ka tur ir notikusi tīša dedzināšana, un pat iespējams saistībā ar rasu naida kurināšanu un tādu veidu noziegumiem ir, nu, kā jau minēju, tur arī sižetā un cik es esmu te aptaujājis cilvēks, varbūt ir uzbrukts Romu tautības pārstāvjiem, vai arī viņi ir kaut kam uzbrukuši un kaut ko dedzinājuši, varbūt tur ir iesaistīts jau cits rases, kas atkal mūsu startautiskā līmenī noteikti neparādīt no labās puses, ja tā būtu, ja, kad mums šeit ir rasisti, kas dedzina cilvēks un tā tālāk. Bet es vēlreiz saku, tās ir tikai versijas, ja, tās ir versijas, kas ir izskanējuši no lieciniekiem un tā. Principā runājot par lieciniekiem, policija ir nopratinājusi vairāk kā 20 lieciniekus, ja, un divi ir aizturēti, vēl aizvien atrodas apcietinājumā, jautājums, ja jau tur ir notikusi, nu, tāda kā netieša dedzināšana, tad kāpēc divi cilvēki ir aizturēti, aptrots apcietinājumā, un kāpēc tik daudzi cilvēki ir nopratināti, un vēl aizvien nav skaidrības. Jo es personīgi uzskatu, ka tā versija par smēķēšanu, viņi īsti neiztur kritiku. Varbūt, varbūt, pieļausim 1%, ka varbūt, jo tur kategoriski ir aizliegts smēķēt istabās, ja? Un cik es zinu, to neviens tur arī nedarīja. Protams, pie šīs te vadības, nu, mazums kaut kas ir mainījies, nevar spriest, ja, bet agrāk to neviens nedarīja. Nu, tas bija kategoriski aizliegts smēķēt, un par smēķēšanu istabā ir sots 50 eiro. Tas ir punkts 1. Punkts 2. Policijai tika iedots uzreiz no paša rīta cietais disks ar video materiāliem. Principā kameras filmēja līdz brīdim, kamēr izdzis elektrība. Lai gan tās kameras pat iespējams filmēja pēc tam, jo viņas bija pieslēgtas citam dzīvoklim, mazajā dzīvoklī viņas bija, tā kā bāzējās šis te cietais disks, un principā iespējams viņas pat filmēja visu to notiekošo līdz tur vadi sakusi. Tā kā es nesaprotu, kāpēc policija vēl nav nākusi klajā
ar patiesajiem apstākļiem, kāpēc tur notika šī te dedzināšana. Ja? Kas viņu izraisīja? Ja? Jo kamerās visam ir jābūt redzamam. Tur viesu drošībai visur bija uzstādīts video novērošanas kameras. Un cik man zināms, kad policija brauca, prasīja, tad vienmēr tika iedots visi šie te ieraksti. Vienmēr policija vienmēr varēja tikt klāt, viņi tur, cik es noskaidroju, arī kaut kad salīdzinoši nesen bija tikus klāt pie šiem te ierakstiem, kad kaut kāda telefona zādzība tur bija notikusi un tā tālāk. Jā. Tā kā tur viss ir redzams, kas dedzināja, cikos dedzināja un kas ir pats svarīgākais. Ne tikai redzams, bet arī dzirdams. Ja? Jo, principā, tādu kameru uzstādīt nedrīkst, tas atkal pārkāpt kaut kādas noteikumus tur kārtējos, ja, tur, kurus neizpildāmos, bet vienā kamerā pat bija skaņas ieraksts, ja, tur ierakstīja pie virtuves, pie leduskapi, lai varētu dzirdēt, vai tur ir miers un klusums, vai nav miers un klusums, lai varētu to visu tā kā izvērtēt un rīkoties attiecīgi, tad viena kamera ierakstīja skaņu. Tātad, attiecīgi, tur viss pilnīgi, ko tur runā, ir dzirdams, un to visu var izanalizēt un izšķetināt, kurš tur vainīgs, kurš tur nav vainīgs. Ja? Bet tā mana versija ir tā, ka tomēr tur ir kaut kādi 100%, tur ir kaut kāda kopsakarība starp to, ka divreiz sauca policiju. Cits saka četreiz sauc, cits saka divreiz. Ja? Divreiz tajā naktī sauc policiju, un starp notikušo tīžu dedzināšanu. Ja? Vainu policija nesavāca šos te agresors, ja? kā īstenībā notiek pēdējā laikā. Es negribu mest akmenī ruka lauciņā, bet ķužu laikā nu, īsti tā nenotika. Ja bija agresors, tad viņu savāca. Protams, arī ķužu laikā bija nenormāli daudz mīnus, ja? un lietas netika risināts tās sīkās, bet nu, tādas nopietnās lietas tomēr tika pievērst uzmanība. Ja? Un man liekas, ka tur ir kāda sakritība starp to, kāpēc šie te cilvēki netika savākt un tas, ka tika aizdedzināts šis te dzīvoklis. Jo nu, tas kaut kā neiet kopā, kad tieši tajā naktī vairākas reizes tika saukta policija, viņi arī brauca, ja, un nesavāca šos te cilvēkus. Nu, pēc tam notika, pēc divām stundām notika dedzināšana. Nu, tas tiešām, piedodiet, bet nu, kaut kā man neiet kopā. Es neticu, ka tur ir apakšā nav kaut kādas kopsakarības. Ja. Tā kā tas arī ir viens no iemesliem, kāpēc varbūt policija nevēlas atklāt to patiesību un vēlas aizbāst muti pilnīgi visiem, kur varētu runāt. Ja. Tas, ka arī man, es jau neesmu parakstījies, ka tas tā kā Andrejs pieņemsim, kurš parakstījies par to, ka viņš neko nedrīkst stāstīt. Ja. Iespējams, viņš zina patiesību, bet viņš nedrīkst stāstīt, jo viņš par to ir parakstījies. Ja. Un tagad viss Latvija domā, ka viņš ir sliktais un kad es esmu kaut kāds tur noziedzinieks. Ja. Lai gan patiesībā es tur neesmu bijis pusotru gadu. Pusotru gadu es tur neesmu bijis iekšā. Ja. Tur pavisam citi cilvēki darbojās un vadīja to visu. Un tāpēc arī man tas liek uzdot jautājums, kāpēc šie cilvēki, kas vadīja, viņi izvēlējās ņemt šādu publiku. Ja, kad pat tām lētajām naudām tomēr varēja atlasīt arī normālu publiku, nevis tādus, kas tur staigā apdūluši. Ja. Nu, tālūk īsumā, dargie draugi. Jā, laikam viss būšu pateicis. Nu, ja kaut ko atcerēšos, noteikti vēl došu ziņu. Un vēl viena lieta, ko es atcerējos tagad par citiem tiem pārmetumiem veltītiem man, tāda, ziniet, ir tāda sajūta, ka tā mūsu zemes kvalitātes prese nespēja domāt patstāvīgi, bet ja viens ir nosaucis kādu par slikto, tad viss jau uzreiz metās viņu arī saukt par slikto, par pagrīdes hosteļu un vēl visādas nosaukumus piemetināt. Lai gan patiesībā tika aizvērts nesen hostels ciet pavisam, kur bija administrators, kur bija kas aparāts, tur bija viss ugunsdrošība, vides pieejamība invalīdiem, viss tur bija legāls, ja, un saukt mani, kad mani vispār nepazīst, neviens nav redzējis dzīvē no tiem žurnaļugām, kas skraida apkārt un meklē tos kliku rakstus priekš
priekš publikas, kas īpaši gudrāk par viņiem nav, un kur tikai kliko un spiež, ja, un jāsaprot, ka tā portāla pelnos jums naudu, ja, viņi uztaisa skaļu rakstu, un, protams, ja būtu vienkārši hosteļa īpašnieks, nevis nelegālo hosteļa īpašnieks, tad pavisam cita rezonance, ja. Un tad noteikti tos rakstus nelasītu un ziņas neskatītos tik ļoti, kā skatās tagad. Ja? Lai gan patiesībā jau tie pēdiņās nelegālie hosteļi, man rekord to, kur aiztaisījām nesen cietiņš, pilnīgi legāls hostels un viss tur ir saskaņots, viss tur darbojās ja? Un tā tālāk. Tā kā tur īsti nevar pārmest, ka hosteļi bijuši nelegāli ja? Un ar šo te dzīvokli vispār hosteļiem nekāds sakars nav. Tas ir tāpat kā aizdegtos autoservis, bet Rīgas doma aiztaisīt ciet visus automazgātos, ja? Vai nodegtu restorāns un uztaisītu reidu pa bistro, ja? Nu, ir milzīga atšķirība starp hostelu un starp dzīvokli. Bet tikko atcerējos par pārējiem tiem pārmetumiem par decentespeak.com runājot, kas ir īstenībā mums ir jāupojās, ka ir kādi cilvēki, kas nodarbojās ar alternatīvu tā kā ziņu vietņu vai portālu izstrādi. Ja? Tur jau nav nekāda sliktā doma apakšā, kā presa to mēģina pavērst, ka tur viltus ziņas. Nē, mīļie draugi, tur ir aicināts pilnīgi jebkurš cilvēks, tur nav aicināts speciāli atlasīt kādu, kur izplat viltus ziņas. Jebkurš cilvēks, arī tu vari pieregistrēties tur un darboties, un tas ir tā ir alternatīva Facebookam. Ja? Jo es uzskatu, ka ja Facebooks ir tevi cenzējis par to, ka tu izsaki savu viedokli, nav svarīgi, kādu viedokli tu izsaki. Ok, nerunāsim par nasu, rasu, naidu, kurināšanu, par homofobiju. Nevajag kurināt naidu nekādā gadījumā. Bet ja tu vienkārši izsaki savu viedokli par lietām un Facebooks tev nobloķē, tad, nu, sorry, tad ja tu esi vēl Facebookā, tad tā jau ir pazemošanās Facebook priekšā, ja? Un es netaisījos pazemoties, vienkārši atvēršu savu sociālo tīklu. Un kas tur bija minēts, ka mums ir 1600 tie dalībnieki? Nē, īstenībā tajā laikā bija kaut kādi jau 2600 dalībnieki pirms kādas nedēļas taisīt to rakstu par to Covid skeptiķiem, ja, un homofobiem tajā decentspeak.com. Un runājot par homofobiju un Covid skepticismu, es nekad neesmu teicis, ka Covid neeksistē. Nekad nevienā jūs neatradīsiet, ka es saku, ka Covid neeksistē. Drīzāk es esmu vienmēr teicis, ka Covid pastāv, bet tas viss ir tik ļoti pārspīlēts, ja, un to pierāda Amerika, kur Kalifornijā vai kur tur, kurā štatā es tagad nepateikšu precīzi, jātiņ jāskatās, kur vienkārši cilvēkiem ļāva noņemt maskas un atcēla lielāko daļu ierobežojumu, un tur saslimstība vispār nepaukstinājās. Ja. Zinot to pašu Pasaules veselības organizāciju, kur bija saistīta ar cūku gripu iepriekšējo to pēdiņās pandēmiju, kas ko arī mēģināja tā kā parādīt, ka tas šausmīgi bīstams vīrus, beigās, kas atklājās, kad Pasaules veselības organizācijas galvenajā saņem naudu no farmācijas uzņēmumiem, tupam zem intelekta cilvēki, jo manos hosteļos es nekad mūžā neesmu atļāvis kādam kādu aizskaru dēļ rases vai dēļ seksuālās orientācijas. Tas ir pēdējais, ko tur varētu darīt, ja, un ar šādiem agresoriem es vienmēr esmu cīnījies, un ja teiksim, netiek apsardz galā, tiek saukta policija, ja, bet, nu, diemžēl pēdējā laikā, kā jau es minēju, policija kaut kā nemīl tos agresors, nest ārā, nesen bija gadījums, kad piekāva administrātoru, un viens dzērājs apmeklētājs, un otrs administrators izsauca policiju, atbrauc policiju un pasaka, ka mēs neko nevaram darīt. Tur tu aizēj pie ārsta, tur noskaidro, kas tev tur ir, un agresori pat nesavāc uz iecirkni. Ja? Un es domāju, tieši tāda paša situācija bija arī Merkeļa 8, kad agresors nesavāc uz iecirkni, kas agrāk notika ķuža laikā. Ja? Ķuža laikā daudz vairāk cilvēks veidu uz iecirkni. Ja? Bet es vēlreiz saku, varbūt tā ir tikai mūsu situācijas. Negrib mest akmeni rūka lauciņā, ja? Varbūt tur ir kāds cits skaidrojums ja? Un tā tālāk un tā joprojām. Bet fakts ir viens, ka ķuža laikā vāca tos cilvēks un nebija tā, ka agresori atstāja uz vietas. Ja? Jo tas ir tiešām bīstami, ja tu atstāji agresīvus cilvēkus uz vietas, viņi var ļoti daudz ko nodarīt, tur kādu nodurt, sadurt, ja? Un
iespējams izraisīt vēl kaut ko vēl sliktāku. Jā. Tā kā tā. Un jā, šis Džeks, nu, viņš visticamāk dosies uz patvērsmi, jo visticamāk viņam arī naudas nav. Un viss ir varbūt, nu, tas, nu nepavēlti viņš dzīvoja hostelī šajā dzīves mirklī. Jā, un patvērsmē, nu, es uzskatu, ka par viņu slikti izturēsies, jā, un tur tiešām ir homofobija, jo tādi, tur jau tādi augsti attīstīti cilvēki īpaši nepulcējās, jā. Un tas nav vienīgais gejs, es atceros, bija vēl viens gejs, kurš dzīvoja pie mums, kurš pārējiem grieza matus pa kaut kādiem 7, 8, 10 eiro, un viņam ļoti labi sanāca, viņš vēl pie reizes strādāja Maskavā, arī Forš Džeks, visiem viņš patika kā cilvēks, un nekāda homofobija, un ja tur arī būtu kāds homofobs, tad visticamāk viņš ātri vien lidot ārā, ja? Jo, kā lai saka, man stingrā nostāja šādos jautājumos, viņa ir nelokāma, ja? Un arī pret darbiniekiem, kas pavirš pildi savus pienākumus, un pret klientiem, kas nemāk uzvesties, jā, man ir viena pieeja, visas mēs lidinām uzreiz ārā. Tā kā, es domāju, viņi pat var sniegt kaut kāds atsauksmes par dzīvi hostelī, jā, un es domāju, tās būs tikai un vienīgi pozitīvas, jo tās muļķības, kad kāds ir bijis homofobs, un tur decentā ir savākušies homofobi, tas ir absurds. Tāpēc es tieši otrādi aicinu, nāciet geji, ja kaut kur ir savākušies homofobi, nāciet vairākumā, ja? Esiet tur, mēs taču zinām, ka ir 5% sabiedrības ir citādāk orientēti, ja? Un laipni lūgti nākt uz decentu un būt vairākums tur, ja? Tur nav tā, ka es tur aicinu tikai vienīgi kaut kādas, teiksim, vilduziņu izplatītājs homofobs vai vēl kaut ko, ja? Tās ir muļķības. Un vēl runājot par gejiem, es personīgi uzskatu, ka māte daba šādā veidā regulē pasaules iedzīvotāju skaitu. Ja liekas, ka Latvijā mēs esam maz, bet padzīvojot tajā pašā Ņujorkā, pabraukājot pārzemēm, tur ir nenormāli daudz cilvēku. Ja? Nenormāli daudz cilvēku uz vienu kvadrātu kilometru. Un principā, ja tas tā turpinātos, tad jārēķinās ar pasaules pārapdzīvotību. Un reķinam viens cilvēks dzīves laikā, iztērē neskaidāms tonas atkritumu, ja? Un iedomājieties, tagad ir 7 miljārdi, drīz būs, ja mēs būsim homofobi, tur uzstāsim uz vienu, ja? un tā tālāk, tad reiķini, tad drīz būs 70 miljārdi iedzīvotāji, ja? Ko viss ēdīs, kur viss strādās, kad jau tā jau IT tehnoloģijas būs attīstījušās, par ko viss dzīvos, ja? Tā kā mums ir jāļauj visam ritēt, kā tas rit. Ir geji, tas ir jāpieņem, geji neko sliktu nedara, bet, protams, ka pašiem gejiem arī kaitina tie, kas ir tādi radikāļi, ja, kas ir tādi baigi uzmācās jau pārāk daudz, jau pat traku, un es to varu salīdzināt ar to, ka man, piemēram, patīk ēst tajā rāmā, tur ir veģetārs ēdiens, un es esmu iecienījis jau veikot 18 gadus, un principā, un principā ir tā, ka man tur tiešām patīk ēst. Tur, ja zinu, ko ņemt, tad ir ļoti gašīgi. Man patīk rāma, man patīk arī visi tie, kas viņi tur skaidās, jā, krišneīti. Un viss tā ticība ir baigi foršā. Bet es ejot sturien, parasti ir tāda vecena, kas uzmācās tev ar grāmatā. Viņi nāk pie tevis principā un viss tā piedāvā kaut kādas grāmatas. Tas drausmīgi kaitina. Saprot, tas drausmīgi kaitina, ka tev kāds uzmācās. Vai čigāni nāk pa ielu un dod tev rozi parasti, zin, to rozi iedod, ja, sākumā rokām, pēc tam viņa nauda prasa. Es parasti to rozi paņem, saplēšu un izmet ārā. Vienkārši kaitiņi, ka tev uzmācās ar viedokli. Nav svarīgi, kas tev uzmācās. Tie ir čigāni ar rozēm, tie ir kaut kādi sektanti, ja, vai tev uzmācās kaut kādi, nu, tur geji ar savu, kaut kādi radikālie geji ar savu šo. Tad tu vai arī esi gejs, tu vai geji un būtu forši, ja, vai kaut kā tā. Saprot, man vienkārši nepatīk cilvēki, kas uzmācās, ja? Un tas jau nepatīk arī pašiem gejiem, tā kā tur nekāda saistība nav ar cilvēku to piedarību. Ir vegāni šie debīlie, ja, kas nāk virsū kā kaut kāda melnā nāve, ja, tev nāk virsū vegāni un uzspiež to savu vegānismu, ja, kad vai visiem būt vegāniem un kā tad garšo šitais līķītis un tā un šitā, nu, blin, man garšo gaļa, nu.
man patīk gaļa, nu, es, protams, ēdu diezgan daudz veģetāru, bet, nu, man steiciņš patīk, nu, ko var izdarīt, nu. Bet tajā pašā laikā es atbalstu daudzas vegānu idejas par zvēraudzētavu aizliegumu. Es esmu pats parakstījies par cirka dzīvnieku mocīšanu, es esmu pats parakstījies, jā, pret dzīvnieku mocīšanu, par vistām, par tām olām, kas tur bija, jā, kad nabaga vistas tiek mocītas. Es reāli zinu, ka nu, dzīvnieciņš, jā, nu, nedrīkst mocīt tā dzīvnieks un kaut kādos sprostos, jā, daļ tā, lai mēs būtu pēduši. Es esmu parakstījies pret kažo kādām, es arī neuzskatu, ka kažo kādas ir jānēsā un tās ir vajadzīgas, jā. Pret to visu esmu parakstījies, man tā dzīvnieku brīvība var atrast mans paraksts, un mums vajadzētu iet vēl tālāk, jā. Es esmu par to, ka noteikti nemoka ne dzīvniekus, ne kaut kā viņus šādi te izmanto, jā, bet nu, jāsaprot, ka gaļa, diemžēl, nekad neapstāsies gaļas produkcija, jā, nu tuvākajos 100 gados es tiešām neredzu, kā varētu apstāties gaļas ēšana, jā, jo, diemžēl, ar veģetāro, es arī esmu mēģinājis veģetāro, vegāno, es nevaru uzņemt to, ko varētu uzņemt ar gaļu, protams, jā, ka teoretiski tu vari to izdarīt, bet praktiski, nu, blini, man garšo gaļa, nu, man patīk tās steiciņš, asintiņš uz steiciņu, nu, man patīk, jā, bet tas jau nenozīmē, ka es esmu pret visiem tiem veģetāriešu un vegānu ieteikumiem, jā. Tieši otrādi mums vēl aktīvāk vajadzētu cīnīties, lai aktīvāk aiztais pasaulē viss, kur zvēru mocītavas, jā, un Ķīnā beidz ēst suņus, jā, un daram daudz laba dzīvnieku labā, jā. Jā, un nobeigumā es vēl varētu pateikt par to, ka tas pats, laikam, kā viņš saucās, aizliegtais paņēmiens, minēja arī tā, ka tur Ernests Rieks tāds un šitāds, un presē visu raksta Ernests Rieks tāds un šitāds, jā. Bet kur ir paldies par to, ka šos te daudzus gadus es esmu izmitinājis cilvēkus, kuriem, ja nebūtu Rīgā šādas te naktsmītnes, viņi būtu aizbraukuši dzīvot uz ārzemēm. Un tie nav daži tūkstoši, tie ir desmiti tūkstoši. Man agrāk bija 200 īres darījumu dienā. Dienā 200 īres darījumu. Vai cilvēks atnāca samaksāja 5 eiro un palika uz vienu dienu, vai tur 7500 eiro un palika uz mēnesi. Jā, bet bija 200 īres darījumu dienā. Jā. Un daudzi cilvēki, kuri dzīvo reģionos, viņi izvērtē, ko viņam darīt, braukt uz UK, Vāciju, Norvēģiju vai uz Rīgu strādāt. Un viņi saprot, ka uz Norvēģiju maksā aizbraukt tik un tik, uz Vāciju tik un tik, uz Angliju tik un tik. Rīgā arī ir dārgi, ja nebūtu, kā agrāk bija. Agrāk jau nebija tādi diši daudz hosteļi, bija kaut kādi, kuras nevarēja nekad atrast. Ja? Vietas nebija, bija kaut kādi hosteļi, kur tīs nevarēja palikt. Ja? Un tādi tik viegli pieejami, kā es uztaisīju, tādi jau nebija. Nu, un šiem te cilvēkiem, kas no reģioniem iebrauc Rīgā, viņiem jau nav naudas, lai noīrētu kaut kādu dzīvokli. Vienīgā opcija, ko viņi var atļauties, ir hostels. Ja? Un pateicoties tam, kad bija Rīgā hosteļi, no Latvijas neemigrēja vairāk 10 000 iedzīvotāji. Ja? Jo tas hosteļi bums sākās ar mani, tad, kad uztaisīja LNT top 10 pirmajā vietā bijām, Ulds Āboliņš uztaisīja par mums un tur kaut kādu tur raidījuma epizodi, ja? Tur, un tur var apskatīties, kāda cilvēka dzīvoja hosteļos. Normāli, zolīdi cilvēki, tur bija ārsti, tur bija policijas, tur bija no valsts cieņām dienas dzīvoja cilvēki, ja? Tad bija kaut kāds pavārs, es atceros, ja? Tad bija kaut kāda apsarga celtnieka, protams, ja? Nu, visā, daži skolotāji ir bijuši, nu, dažādākie cilvēki, jo viņiem jau nav opcijas, jo viņiem ir alga kaut kāda 700 eiro, nu, viņi nevar īsti atļauties maksāt 300 eiro par dzīvokli, 200 ēšanā, ja? un to paliek labie kaut kādi 200 eiro pāri, ja? Labākajā gadījumā, ja tu neko savu nepēc un netērē, ja. Tā kā šie te hosteļi, viņi ir ļoti vajadzīgi Rīgai, ja. Viņi ir ļoti nepieciešami Latvijai, un viņi ir devuši tikai labumu, tikai lielu labumu valstī. Un arī tie paši reemigranti, kas atbrauc uz Latviju, kas ir vīlušies ārzemēs,
viņiem iespējams naudas, nav tur viss notērēts, un dzīvē visādi. Senākuma gadās, ja cik daudz tāds cilvēks ir bez maksas, neesmu ielaidis, ja. Tie ir ļoti daudz cilvēki, kas ir bez maksas ielaisti, jo es redzu, ka viņš ir normāls cilvēks, vienkārši viņam tajā dienā nav naudas, nāk pret ielaiž viņu bez maksas, ja. Es, protams, nelaišu kaut kāds tur šitāds, ka tāda mērķiļa 8 publika iekšā bez maksas, ja, bet ļoti daudz cilvēks esmu grūtā brīdī ielaidis bez maksas tur. Atļaus samaksāt loģiski vēlāk, daudz nesamaksā vēlāk, ja es jau tāpat ļauju to darīt, jo es kaut vai zinot, ka nesamaksās, ja. Nu, vienkārši ir grūta situācija dzīvē, nu, ir, ja, ko darīt, nu, nāks citreiz panākt pretī un ielaist viņus. Nu, lūk, un redzot to milzīgo labumu, kas ir dots pa šiem te gadiem Rīgai un Latvijai, es domāju, ja nebūtu hosteļi, mums būtu vairāki 10 000 emigrējuši šeit no Latvijas, jo tā dzīves dārdzība, nu viņa, nu kā jau bija pētījums nesen uztaisīts, ka Rīgā ir visdārgākā dzīves dārdzība. Lūk, un principā, nu taču nevar nu, tādām algām kādas ir pavilkt to visu, jā. Un tieši tāpēc arī ir labi, ka ir hosteļi, jo ja tagad ir rēķina visā iztaisīta, ja, kas notiksies. Noteikti īres cenas ātri strauji uzaugs vismaz par 15%. Un emigrācija sāksies. Ja, emigrācija, jo tie cilvēki, kas dzīvoja hostelī, viņi bija pieraduši, ka viņiem uz rokas paliek tur 500 eiro, tagad viņiem paliks tikai kaut kā 200 eiro, un par 200 eiro viņi īsti nebūs gatavi šeit Rīgā palikt un strādāt. Ja. Tur visi tie pieejamie darbi, apkopējas un tā tālāk.
viņi vienkārši aizbrauks prom uz ārzemēm un Rīga paliks vēl tukšāka. Tā kā staķis ir panācis efektu aiztaisot to visu cietu. Un runājot par manas meklēšanu, pirmkārt, es oficiāli paziņoju, ka man meklē neesmu saņēmis. Tas, ko presē runā, tas viss ir fufels, es tur neskatos, nelas, man neinteresē. Bet viss tā manas meklēšana, viss tas ir tāds politiķu PR spudrināšana. Jo politiķi ļoti labi saprot, ka pagaidām vara ir ļoti nestabila. Ja? Principā viņi var krist diezgan drīz. Ja? Ja būs vēl viens kaut kāds, vēl kādu nošaus vai uzspridzinās vai noslapkavos aizdedzinās, tad, principā, jau ministri lidos. Ja? Un tas, protams, ka viņus biedē. Tas ir vienīgais, kas viņus motivē palikt pie varas. Un līdz ar to ir izvērsta tāda kampaņa, nomelnojošā kampaņa pret mani. Ir pasūtīt raksti, ir sarunāts jau tas raidījums aizliegtais paņēmiens. Jau uz to laiku jau gan jau bija cerējuši man noķert un tam līdzīgi. Un tagad sanāk tā, ka raidījums uztaisīts, ja, un paņem mani, tas jau būtu kā tāds bonus, ja, tu saproti tā, spalvas uzspodrināts visiem, ja, paņemt vienalga, ko arestēt, vai garestēt, ja, jo pirms tam, kā mēs redzam, bez Zubova killer meklēšana izgāzās, ja, tad Repenuka killer meklēšana arī izgāzās, ja, tad tukuma dedzināšana arī metēnu, ja, tur metēnu labi atklājās, ka viņš pats sev nodedzinājis un tā tālāk, ja. Bet sākumā tā viss tā sāk domāt, vai policija gadījumā nu, saka taisnību, jā, par to, kas tiešām noticies. Nu, lūk, un šeit arī, šeit ir tā, ka visticamāk ir bijusi situācija, kad Ģirģene zvana rukam un saka, klausies, nu, mums tūlīt gāzīs, ja mēs fiks kaut ko nedarīsim lietas labā. Kā iet ar bez zubos labdību? Nu, nekā, nu, Džeka prom ir Vladkaukāzā, jā, atrast viņus nevar, noķert viņus nevar. Un vispār ir čau, jā, tur visi gal ūdenī, jo, nu, tomēr viņi ir profesionāli, kā iet ar Benuku, nu, arī tas pats, nu, nekas nekustās, nu, tur kaut ko daram, meklējam, bet, nu, principā nav variantu, jā, nu, tad ko daram, nu, ko visātrāk ir atrast, nu, Ernestu, davai atrodam viņu, nu, davai, tur vajag parādīt, ka mēs kaut ko strādājam, jā, tas nekas, ka pa pēdējiem gadiem, cik es šajā biznesā, hosteļu biznesā, ir deguši 6 hosteļi. 6. Milīši, būvalde, ugunsdzēsēji, vispārējie, kas netika iekšā, lai gan patiesībā, cik es noskaidroju, tur policija gāja katru dienu, 2 reizes dienā uzlikt sodu par maskām, bet ugunsdzēsēji, lūk, nav varējuši tikt iekšā. Nu, labi, tas tā. 6 hosteļi ir deguši. Kur jūs visi bijāt ātrāk? Kas tā tagad par pēkšņo rīcību, ka tagad nu, mēs skrienam pa galu, pa kaklu aiztaisam visu cieti? Ja? Kas tā vispār strādā? Tas tā kā ar tām būdiņām, ko noņēma sākumā tur staķis, viņas lika likvidēt vai kaut kā tur bija ar tās atcerēties, ja, tās, kur būdiņas pasargā no vēja pieturās, ja? No vēja un lietas. Tagad cilvēks mirkst vējā lietu, ja, un tikai tāpēc, ka šīs te būdiņas pirms dara, vajag domāt, ja, nevis otrādi darīt un tad domāt. Nu, lūk, un nu, jā, šī te piārēšanās uz visu šī notikuma rēķina, visu hosteļu aiztaisīšanu, ja, a, kur jūs ātrāk bijāt, nu, 6 hosteļu deguši. Tirgu nodeg salīdzinoši nesen viens hostels, tad bija elefants nodega Pļauniekos laikam, tad Purciemā viens, tad bija kaut kāds Āgenskalnā, tad Vecrīgā nodega viens hostels pirms arī kādiem 7 gadiem, ja nemaldos, 180 gultīgs hostels. Kur jūs visi bijāt ātrāk? Tie paši, kas ir pie varas, bija tad, tie paši pie varas ir tagad. Arī būvaldē tur tie kadri bieži nemainās, viņi tādi tie paši vien ir. Un arī ugunsdzēsējās. Kur jūs visi ātrāk bijāt? Ja? Tagad cilvēks, kurš nav pārkaps vispār neko, ja, tiek meklēts kā tāds, saprotu, ka visvairāk meklētākais cilvēks Latvijā. Ernests Rieks. Ja. Ātrāk vajadzēja domāt par visu šito, ja tas bija tik nelegāls, kā jūs sakat, lai gan tur viss bija no ugunsdzēsības viedokļa, tur viss bija kā nākās.
Jā, vienkārši, protams, ka visi grib tikt vaļā no atbildības. Jā, ja tas būtu bijis tik nelegāls, tev sen tas būtu aiztaisīts ciet. Īstenībā nekāda nelegāla tur nebija. Tas bija dzīvoklis, kā beigās izrādījās, ka vēl, sanāk, vēl pat bija tā kā maksātajā kaut kādā reģistrā reģistrējies. Jā. Es nezinu, tik sīki smalki. Nu, lūk, tā kā, jā, interesanti. Un zero emission, ja, tad attiecīgi nekāda kaitīga izmeša arī netiek tur ražot, ja, netiek tur kurināts kokoglis, vai asurī akmeņoglis, vai dīzels, ja, vai kaut kas cits. Tur tikai vēja enerģija, saules enerģija un viļņu enerģija. Ja, tas ir, kā mēs iegūstam enerģiju priekš saules. Plus tur, protams, ir open society plānots, ja, nekāda ierobežojuma rasēm vai seksuālai piedarībai. Un vēl tur plānojam open source university, ja, kas pilnīgi jauna universitāte pasaulē, kas ir no visas pasaules, teiksim tā, no visas pasaules izglītības paņēmus to labāko un ātrāko veidu, kā iemācīt cilvēkus jebkuru priekšmetu. Principā tur vēl ir daudz dažādas lietas, kas to valstu atšķirs no parastām valstīm. Vienotām lietām ir, kad ja tu vēlies ēst, tad mājās tu nedrīkst turēt nekādu ēdienu. Tev ir jāpeld 1,5 kilometrs līdz peldošam restorānam vai savai privātai virtuvei. Vai arī tev ir jābrauc 40 km, nu 40, labi, varbūt tas pat daudz priekš iesācējiem, bet nu sākot no 25 km līdz tuvējam restorānam par labu, labu asfaltētu ceļu, un principā tu citādāk nevari, tu nevari mājās turēt ēst. Tas ir izdomāts tāpēc, lai nu, tādiem uzņēmējiem vai cilvēkiem, kas daudz pavada laika ofisā, bet kuri tikpat labi varētu arī būt vienmēr kustībā un domāt par savu darbu kā man personīgi. Ja, man nav tā, ka man kaut kas fiziski jādara, fiziski uz vietas jābūt, man ir vairāk jādomā un šādi te pavadot daudz laika ofisā, tev nāk benefiti, ja tu paliec ar lielāku glābšanas riņķi ap josts vietu un tā tālāk. Ja. Un pateicoties šādai te salai, kur tu vienkārši spiests kustēties, ja, jo mūsdienās jau valda slinkums, ja, tu gribētu sportot, bet tu esi pa slinku, ja, bet šī salā tu vismaz, nu, principā, ja tu esi pa slinku, lai aizbrauktu paēst, tad sorry, nu, tad mirsti badā, ja, bet loģiski, kad vienā brīdī jau katrs cilvēks saprot, bāc, man tā gribas ēst, kad, nu, es nopeldēšu to 1,5 kilometru vai aizbraukšu tos 25 kilometrus ar riteni, ja, lai paēstu, un tādējādi tu piespied brīvprātīgā kārtā, tur sev labā formā. Ja, un tev, tu, principā, uz salas arī nedrīkst tirgot neko neveselīgu, ja, nekādas ēvielas, viss ēdienas, kas ir jābūt eko un veselīgam ēdienam. Ja, tu, principā, tu esi kaut kāds, nezinu, vai tevi ir IT darbinieks, ja, un tu zini, ka tu var strādāt no salas caur Elon Musk internetu, jo tur internets, diemžēl, nav pieejams parastais. Un tur ir, principā, tikai Elon Musk internets. Un, jā, tu strādā uz salas, strādā savā mājiņā, savā vai salas centrā, un, attiecīgi, nodarbojas ar sportu, iet veselīgi, ja gribot, negribot, tu jau uzlabo savu veselību un savu formu un visu pārējo. Tālūk, tāds projekts, ļoti ceru, ka viņš diezgan drīz jau sāks sanākt, bet, protams, to salu, kuras bija atradis, viņi bija vienkārši superīgi piemērot šim projektam.